Re, viss ēters ir te! Pašā Ziemassvētku priekšvakarā sabotāža pret cūka šņukuru un speķīti. Šādu sašutumu Latvijas lauksaimniekiem izraisīs Rīgas domas priekšsēdētāja Mārtiņa Staķa lēmums janvārī atteikties no gaļas un citu dzīvnieku izcelsmes produktu patērēšanas pašvaldības pasākumos. Doma gan mierina, tā neesot vēršanās pret vietējiem ražotājiem. Plašāk stāsta korespondents Ģirds Virbulis. Neapēc zemeslodi ir viena no biedrības dzīvnieku brīvību kampaņām, kuras ietvaros cilvēki tiek aicināti mazāk patērēt pārtikā dzīvnieku valsts produktus. Mērķis – mazināt lauksaimniecības ietekmi uz vidi. Kampaņas sejas ir mūziķis Dons, uzturs speciālista Anna Rozīte, modes mākslinieks Kašers un no arī Rīgas mērs Mārtiņš Staķis. Janvārī mēs esam nolēmuši pievienoties šim izaicinājumam neapēc zemeslodu un pasniegt tikai veģetārus uzkodas. Lauksaimnieku vidū šis domas priekšsēdētāja lēmums izsaucis sašutumu. Lauksaimnieku organizācijas sadarbības padome atklātā vēstulē pauž bažas, ka tā ir vēršanās pret vietējiem pārtikas ražotājiem. Staķis šādiem pārmetumiem nepiekrīt, jo iniciatīva esot vairāk simboliska. Tā neatieksies ne uz iepirkumiem izglītības un sociālās aprūpes iestādēm, ne masu pasākumiem pilsētā. Atteikšanās no gaļas skaršo tikai dažus pašvaldības rīkotas pasākumus janvārī, piemēram, ārzemju delegāciju uzņemšanu vai konferenču kafijas pauzes. Es domāju, ka lauksaimniecības organizācijas sadarbības paziņojums ir interesants, bet viņš vienkārši nav patiess. Es baidos, ka viņi nav iedziļinājušies vai vienkārši pārpratuši, par ko šeit ir runa. Veģetāra ēdieni un tieši nozīmē, ka tur ir vairāk dārzeņu. Un, protams, ka tā ir vietējā produkcija. Cik nu ziemā, protams, var iegādāties. Iespējams, ka tur arī kāds ārzemju augsts parādās, bet veģetārieši jau ēd vairāk tieši dārzeņus un augu izcelsmes produktus, kas nekādā gadījumā neizslēdz, ka tie ir tieši vietējie. Tomēr zemnieki paliek pie sava uzskata. Vēlētai amatpersonai nepieklātos pat simboliski atbalstīt iniciatīvas, kas vēršas pret vietējiem ražotājiem. Tiek piesauktas arī latviskās virtuves tradīcijas, kas nav iedomājamas bez gaļas. Tas, kas mums likās satraucoši, ka to dara Latvijas galvaspilsētas mērs, kas ir publiska amatpersona, ļoti ietekmē ar savu nostāju cilvēkus, un mums šķita, ka šoreiz varbūt, ka no tā vajadzēja atturēties un vispār amatpersonām no šādiem te aicinājumiem vajadzētu atturēties. Es nevaru iedomāties, kā mēs Ziemassvētkus varētu svinēt bez pelēkiem zirņiem un speķa. Zemnieku ieskatā videi draudzīgāk būtu ēst vietējās izcelsmes gaļu nekā visādus importa augļus un dārzeņus, kuru transportēšana uz Latviju rada izmešus un līdz ar to vēl lielāku kaitējumu videi. Tādēļ zemnieki sagaida no pašvaldības garantijas, ka arī turpmāk vietējā gaļa nepazudīs no publiskajiem iepirkumiem. Un radikālāk noskaņotie lauksaimnieki pat gatavi nākt šurp uz pašvaldību ar smaržīgu speķīti un kotletēm, lai atgādinātu mēram, kas latviešu vēderam piemērotāks. Ģirds Zvirbulis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.